Jāsas friends, namaste, labdien, kalispera, hello, bilingual video, first in English and afterwards in Latvian. I decided I need to do that because such an important event is tonight. Latviskais variants, šī video otrā daļā. So, I start with the English one. So, I'm a chatterbox, I can tell the longer story, but I think 2014, I created, I call it project because it's not only meditation and music album, Voice of the Water, in collaboration with American composer Andrew Laitres, my meditations in movement and some activations and his music, and I dedicated it to clean waters in ourselves, because that's it. Actually, it's still available, this album, for purchase. I need a little bit update with videos and will be more modern, but anyways, it was dedicated to cleanness, to our pure divine bodies. So because we are water, not only in physical level, but also in subtle, yes, so for example, emotions are expression of the water in some subtle, more subtle level. And then, I kind of, as always, me humble, yes, to that, but I also said that's dedicated to clean waters in our planet, on our planet, beautiful water planet Earth. So the idea was by purifying with ourselves as a water element, expression, fractal, we impact everything around us. So why I'm telling this? Because today I'm seeing it's a magnificent event. It's online. I will put the link in the comment. I will not explain who is Sasha Stone, his project Lazarus Initiative. You go and research. I follow him 4 years, maybe something. I'm a subscriber of this Lazarus project and info he gives. And he, together with leading water scientists from all around the world, is doing... If you saw my 30-second video a few days ago, I posted like blessings for new moon and let's create here, because this is the biggest computer. Let's put our intentions, let's put our good thoughts. I come here, I clean myself, I talk to water, to Poseidon, to Selassie, the water goddess, who is this, she's the one who creates the shimmering light on the waters. It's a nice story. And we know that this is the water is something absolutely we haven't discovered yet fully, and it's a mystery, and it's actually one of the leading scientists at the moment in the world, Vida Austin. She will be also in this video tonight. When someone asked her in interview, I think that was Robert Edward Grant, all her life is to explore the water. Go to her Facebook and subscribe and see what she posts. And she says, you know, water is the God itself, or the house for the God. Yes, all the mysteries here. Anyways, today is kind of very important day on planet, if we speak in social ways. And those leading forces, I don't like the terms, but still we need somehow to describe us, or to give some codes or passwords. Who are we? So let's say warriors of light, the ones who hold the line, the ones who stand still in this turmoil. I consider myself too. I'm like, I also cry, I also have very
challenging moments often, and I feel those planetary energies lately and try to stabilize myself, and I remind myself that that's your job, Bible baby, what you do, you hold the line. Anyways, and yes, they all come together and do something special, conscious way. So I suggest you to participate. I will. I don't have good internet though where I am at the moment, but I will. So and my Latvian version, tad latviskā versijā, ūdens, varat apskatīties manas sveicienas jaunmēnesī Skorpionā. Pirms pāris dienām es uztaisīju, tas nav vienkārši video 30 sekundes, tas ir, kā es rakstīju, aktivācija, aicinājums, programmas fails, teiksim tā, faila ikona, ja, ja mēs runājam datoru valodā, kuru var downloadēt, atvērt un tā tālāk, ko ar failiem dara. Un kāds bija mans milzīgs prieks, kad es ieraudzīju pēc divām dienām, kas Saša Stones, kas viņš ir, varat palasīt, paskatīties. Es esmu, kuriem nav angļu valoda, tik varbūt tekošas, es kādreiz nodarbībās un tā stāsties, bet to visu, ko viņš dara, to nevar izstāstīt manās nodarbībās vai vienā video vai iztulkot. Varat pamēģināt atrast kaut kur, ja kāds tulko krieviski varētu būt. Latviskiem mēs iztulkotu, nezinu, kā mums te iet, ar uzraugiem. Visu, ko viņš dara, es ielieku saiti uz vienu pasākumu, ko viņš rīko šodien. Ar vadošajiem pasaules zinātniekiem, ūdens zinātniekiem, tiem, kas pēta ūdeni, un tur ir Veda Ostin, kā jau esmu minējis, varat apskatīties viņas Facebook lapu. Vienā intervijā, ko es klausījos, ko vēl viens liels vilcējs spēks, tas, kurš palīdz atvērt zināšanas, atvērt, atklāt, kas te vispār viss notiek, Roberts Edvards Grāns, kad taisīja interviju ar Veda Ostinu, es atceros šo jautājumu, gara skaista intervija, viņš vaicāja viņai, kas tev ir ūdens, ja tev ir jāaprakst vienā vārdā, kas ir ūdens. Un viņa saka, it's a house of God, tā ir māja, kur mīt Dievs, jā. Tas ir šķidrais kristāls, lielākais, viens cilvēks, ko es savulaik intervēju, fotogrāfs Valds Klēns vienā mūsu senā intervijā, kāds 16. Gadā varētu būt, vai 17. Viņš teica, o, ūdens ir lielākais dators uz zemes. Tad šovakar ir būtisks pasākums notiek, un kuram no jums ir, vai kurš atceras, bija man tāds projekts, es viņu kā daudz savus liels, nu, es lietas daru, kas nāk un nosaucu viņu tēlainajā skaistā vārdā ūdens balss, tur ir it kā zemes līmenī, tur ir meditācijas kustībā ar amerikāņu komponistu Andrew Leitra speciāli rakstīt mūziku tam, un tur ir skaists apraksts, kā jūs zinat, toreiz man grāmata vēl nebija uzrakstīta, bet man ļoti patīk rakstīt, un es biju uzrakstīta, šis albums ir veltīts tīriem ūdeņiem mūsos un tīriem ūdeņiem uz planētas ar domu ar to, ka tas bija kādā 13. Gadā laikam, jā, 2013. Strādājot ar sevi, tīrot, attīrot, turot tīrus savus ūdeņus iekšējos fiziskos smalkos, jā, tad ūdens izpausme smalkākā līmenī ir mūsu emocijas. Jā, šis muzikālais projekts, tas nav vienkārši tikai meditācijas kustībā. Un tas viss, jā, es viņu toreiz palaidu ar tādu skaistu lielu domu. Kā man teica Jānes pasaulē, nu tad šodien arī pielieku klāt šo savu toreiz pirms 13 gadiem, ne, pirms 11 gadiem radītu albumu, pielieku šo domu klāt. Ja kādam, kas no jums, kas šobrīd skatās, ir šis albums iegādāts un mājās, un viņš, jūs viņu varat MP3 dabūt, kuram patīk vecie formāti CD, ir pieejams dabūnams, bet tie naudi jūs varat atvērt un padarīt tās prakses, kas tur ir, jo šodien ir liela diena, kad tie ir vieni no jaudīgākiem cilvēkiem, to saitas ieliek komentāros, kas vispār šobrīd tādā, nu, tajā jomā, kurā es strādāju,
kurā ir manas intereses un kurā ir tie, nu, mana tā auditorija, kuru šis mans kvants uzrunā un aizķer, tad varat pielikt savu dzīvības enerģiju klātām lielām lietām ar būt kopā aplī ar jaudīgiem cilvēkiem. Tas ir tādī Lazarus Initiative projektā, kas ir jau kaut kādas 3 gadus. Es esmu abonents, member, kā saka, dalīta būdziklis. Tur ir pasaules vadošie zinātnieki, progresīvie un visādas foršas lietas. Jūs tur arī varat parakstīties, tur ir vairākas programmas. Nu tā, un sūtu skaistas domas un atcerēsimies par tām vienkāršajām, jeb jaudīgajām lietām, kas ir tiešām, kas ir reāls Dievs, kas ir mūsos ieelpa, izelpa, mūsu ķermens. Palasiet, uzlieciet laiku, ja izlasījāt vēl vienas milzīgas vadošas kolonas, kas tur gaismu pasaulē, Džemas stāri ierakstam, es padalījos. Džema, man liekas, vienīgā nolaikoja. Manu ierakstu, kas mēs esam, ielpa, izelpa, prāna, kas mūsos kursē, mūsu domas, kas rada. Šobrīd es negribu minēt to vārdu K no 4 burtiem, bet tas notiek, un kas beidzas ar ešu, bet tas notiek. Un tas ir par mūsu frekvenci, par mūsu domu. Ļoti grūts process, ļoti smaga cīņa, viņu nebombardē ar bumbām un tā, bet par frekvenci, un tas ir ārkārtīgi grūti, bet tas ir varen, tas ir tamdēļ, kāpēc mēs te esam un nākuši, un ja mēs to daram ir tīpaši tādā mazā zemē, mazā valstī kā Latvija, cik mūsu ir, un lūdzu arī tagad nāk tāda doma, lūdzu atbalstiet un lolojiet tos, kuri mūsu mazajā valstī, mazajā zemē rūpējās par to, lai noturētu stabu frekvenci. Izsakiet viņiem atzinību. Nē, visiem, visā pasaulē vajag vienkārši pasaulē lielāk. Tas ir daudz, jo viņi es bez tā, jā, kāds atbalstā ar domu, ar enerģiju, ar komentāru, ar sirsniņu, ar īkšķīti. Un tas ir nekas. Šodien jaudīga diena pasaulē. Mums ir sabiedrotas arī Latvijā.